Šajā rītā, lai mūs uzrunā vārdi no 125. psalma. Kas uz kungu paļaujas, tie kā Cijānas kalns, pat nekust, mūžam paliek uz vietas. Jeruzāleme, kalni visapkārtai, un kungs visapkārt savai tautai, no šā brīža līdz mūžībai. Debes Tēvs, mēs pateicamies par jauno dienu, par vēl vienu šodienu, par vēl vienu iespēju apzināties sevi esam dzīvus. Vai tas ir daudz vai maz, tas droši vien ir jāizlemj mums katram pašam. Mēs esam piedzīvojuši nereizi vien, un jo ilgāk dzīvojam, jo skaidrāk apzināmies, cik mainīga un plūstoša un brīžiem neparedzama ir mūsu dzīve. Pēkšņi vienā mirklī viss var savirpināties un sagriezties kājām gaisā. Vienā mirklī pamats zem kājām var tikt pazaudēts, un mēs krītam teju kā bezdibenī. Mēs esam neizpratnē, neziņā, bailēs un bažās. Ik rītus mēs pamostamies un atkal no jauna sākam meklēt, kas varētu būt šajā dienā stabilais pamats zem kājām, kur rast savu patvērumu, kā piedzīvot to, ka dzīve ir uzticama, ka mēs drīkstam dzīvē ļauties tādai, kāda tā ir, kā saglabāt savu kodolu, kā nepazaudēt pašam sevi. Psalma autoram ir kāds novērojums, kuru droši vien ir piedzīvojuši un par kuru var liecināt daudzi cilvēki, kuru dzīves ir pavadītas līdzās kalniem. Katru dienu cilvēks var raudzīties uz kalnu. Mainās laikapstākļi, mainās gada laiki, mainās notikumi dzīvē, nāk pāri vēji, vētras, lūdi, varbūt pat zemestrīces vai ugunsgrēki. Iet laiks, bet kalns paliek uz vietas. Tas nemainās, tas nekust, tas ir stabils. Plūst viss apkārt, bet kalns paliek. Un acīm redzami šī izjūta, raugoties uz kalniem, bija prātā psalma autoram, kad viņš piepeši saprata, tam līdzinās arī cilvēks, kurš paļaujas uz Dievu. Viņš ir gluži kā kalns, ieguvis savu stabilu pamatu. Mainās laiki, mainās cilvēki, notikumi, situācijas. Bet ja vien mēs esam iemantojuši paļāvību uz Tevi, Kungs, mūs vairs nekas nevar izšaubīt, nekas vairs nevar izsist pamatu mums zem kājām, jo mēs apzināmies sevi esam Tavās rokās. Un tas dod mums pārliecību, tas dod mums stabilitāti. Jā, gluži kā Jeruzālemes iedzīvotāji raudzījās uz kalniem visapkārt pilsētai, un labi apzinājās, ka šie kalni viņus pasargā. Tie aiztur vējus, tie aiztur ienaidniekus. Tur,
aiz kalniem viņi ir drošībā. Savā pilsētā, tavas klātbūtnes apziņā. Un viņi apzinājās, ka līdzīgā veidā tu, kungs, esi visapkārt savai tautai, gluži kā kalni ir visapkārt Jeruzālemei. Tu pasargā no skarbajiem dzīves vējiem, tu pasargā no ienaidniekiem. Tu dod šo iekšējās drošības izjūtu. Un tā kā tu esi mūžīgs, tad arī šī paļāvība mūsos drīkst būt tāda no šī brīža līdz mūžībai. Reiz iemantota, tā mūsos paliek. Mēs drīkstam tam uzticēties. Mēs lūdzam debes Tēvs arī šajā dienā. Palīdz mums ļauties Tavai klātbūtnei, palīdz mums uzticēties Taviem apsolījumiem, palīdz mums piedzīvot, ka mēs paši sevī esam beidzot atraduši šo stabilo pamatu, kas nekustās, ko nevar izšaubīt, ko nevar izārdīt, ko nevar atņemt, paļāvību uz Tevi. Un Tu arī mūsu dzīvē esi gluži kā aizsarg valnis, kā kalni, kā mūris, aizvien gatavs mūs sargāt, mūs pasargāt, mums dot drošu telpu dzīvei. Lai šajā dienā mums izdodas to piedzīvot un gūt tam apstiprinājumu. Tava labvēlība ļauj mums veidot dzīvi. Mūsu plāni, mūsu ieceris. Nevienmēr, protams, viss izdosies. Un nevienmēr visam, kas ienāk mūsu galvās, ir jāizdodas. Bet pats pamats mūsu dzīvei. Par to mēs varam būt droši un pārliecināti. Arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts lai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Amen.